Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Marks 8. Nodaļā. Jēzus ar saviem mācekļiem gāja uz Filipa Cezarejas ciemiem, un ceļā viņš mācekļus izjautāja, ko ļaudis runā par mani, kas es esmu? Un tie atbildēja, Jānis Kristītājs un citi Ēlija un citi viens no praviešiem. Un viņš tiem jautāja, bet ko jūs sakāt, kas es esmu? Pēteris viņam atbildēja, tu esi Kristus. Viņš tiem stingri piekodināja nevienam par viņu nestāstīt. Un viņš sāka tos mācīt. Cilvēka dēlam būs daudz jācieš. Jātiek vecajo virspriesteru un rakstu mācītāju atmestam un nonāvētam, un trešajā dienā tam būs augšām celties. Un viņš runāja šo vārdu pilnīgi atklāt. Tad Pēters viņu paveda sāņus, sāka viņu apsaukt. Bet viņš pagriezās, uzlūkoja savus mācekļus un Pēteri apsaukdams sacīja, atkāpies no manis, Sātan. Tu nedomā pēc Dieva, bet pēc cilvēka prāta. Un piesaucis klāt ļaudis un savus mācekļus, viņš tiem sacīja. Kas man grib sekot, tas lai aizliedz sevi, lai ņem savu krustu un nāk man līdzi. Jo kas savu dzīvību grib paglābt, tas to zaudēs. Bet kas savu dzīvību atdos manis un evaņģēlī dēļ, tas to izglābs. Ko gan iegūst cilvēks, kas iemanto visu pasauli, bet nodara ļaunumu savai dvēselē, un ko cilvēks var dot kā samaks par savu dvēseli. Kas manis un manu vārdu dēļ būs kaunējie šajā laulības pārkāpēju un grēcinieku paaudzē, tādēļ arī cilvēka dēls kaunēsies, kad viņš nāks ar svētiem eņģeļiem sava tēva godībā. Tā kunga vārds. Mēs Tev pateicamies, debes Tēvs, ka Tu ļauj mums dzirdēt šos vārdus. Un mēs Tev lūdzam, lai gars, ko Tu mums katram esi devis, mums palīdz to saprast un satvert, ka mēs dzirdam to, ko Tu mums vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Manuprāt, trīs ļoti plašas lielas tēmas ieskanās mūsu šodienas evaņģēlija tekstā. Pirmkārt jau, kas mums vai man ir Jēzus, ko es par viņu patiesībā domāju. Otra tēma, ko vispār nozīmē par kādu sacīt, ka tas ir Kristus vai pestītājs. Kas tas ir? Un trešā tēma ir, ko nozīmē sekot tam, ko mēs apzināmies un saucam par Kristu. Un šīs trīs tēmas, protams, pat neizsmeļ šo tekstu, bet es aicinu jūs šajā rītā par to aizdomāties. Nu, vispirms tad, kad Jēzus uzdod mācekļiem šo jautājumu, ko ļaudis runā par mani, kas es esmu, tas nav tikai ziņkārības vadīts tāds socioloģiskās aptaujas piemērs. Bet runa ir par daudz dziļāku lietu, proti no tā, kā mēs uztveram Jēzus nozīmi, lūk, kas tad viņš ir, iezīmējas attiecīgi arī tas, ko mēs no viņa ceram sagaidīt un varam sagaidīt. Mūsdienu kristiešiem ļoti patīk vienam otru pārbaudīt, vai mēs esam gana ticīgi, gana pareizi, gana uzticīgi kādām patiesībām. Un tad no viens no tādiem pārbaudes jautājumiem vienmēr ir šis, vai cilvēks atzīst Jēzus dievišķību, to, ka Kristus nav tikai cilvēks, jeb seko viņam tikai kā pravietim, kā vienam no. Un, protams, pareizā atbilde, kā jūs nojaušat, ir, ka jā, mēs Jēzus saskatām vairāk nekā pravieti, mēs uzlūkojam viņu kā Dieva dēlu, kas iemiesojies cilvēka veidolā. Un dažkārt liekas, ka jo augstāki būs vārdi,
jo lielāka tā būs liecība, ka mēs ticam, ka mēs pareizi ejam šo ceļu. Un tomēr, ja šis jautājums būtu tik vienkārši izsmeļams, pasakot kādas pareizās frāzes, mēs ātri vien nonāktu pie pārliecības, ka mēs visi jau kaut kādā ziņā patiešām esam kristieši. Ar muti, ar vārdiem apliecināt, ka Jēzus ir Kristus, ilgi gaidītais Dieva sūtnis, Mesija, Dieva dēls, trīsvienības otrā persona. Ar muti to apliecināt nav īpaši grūti. Bet es varbūt jūs mazliet pārsteigšu, ja sacīšu, ka tam nav pārāk liela vērtība. Jo, redziet, vārdi panes visu, bet to, kas notiek cilvēka sirdī, viņa ticības līmenī, to mēs no malas nemaz nevaram tā droši konstatēt. Un līdz ar to vienmēr pastāv iespēja, ka vārdi ir bez patiesa saguma. Jo, redziet, atšķirība starp pravieti un mesiju nav titulos, cildinājumos, skaistos vārdos. Bet atšķirība ir mūsu praktiskajā pieejā, iepratī sludinātajam vārdam, tam, kas mūsu priekšā notiek. Pravietis, vai tas būtu Jānis Kristītājs, Ēlija vai kāds cits, ir cilvēks, kurš mums skaidri un gaiši pauž Dieva gribu, nesagrozītu patiesību. Un līdz ar to mūsu attieksmē pret praviešiem ir jābūt, ka mēs viņu vārdos klausamies, šiem vārdiem piekrītam, atzīstam tos par patiesiem, un faktiski ar to mēs savu pienākumu pret pravieti esam lielā mērā izpildījuši. Savukārt Kristus, kas grieķu valodā nozīmē svaidītais un atbilst ebreju terminam mesiju, Kristus nenozīmē kādu, kura teorijām mēs piekrītam. Bet mesija ebreju izpratnē bija tas, kurš ir Dieva sūtīts, lai reāli mainītu šo pasauli un mūsu dzīvi. Mesija nav nācis vēlreiz pateikt to, ko mēs visu jau zinām. Viņa uzdevums nav runāt. Viņa uzdevums ir dot iedvesmu un aizraut līdzi un mainīt cilvēku reālo domāšanu, viņu pieeju dzīvei, to, kas notiek mūsu ikdienā. Līdz ar to, tā pa īstam sacīt, ka Jēzus man ir Kristus, tas nozīmē apliecināt, ka es viņā redzu iemiesojamies to dzīvi, kuru Dievs mūs katru ir aicinājis dzīvot. Izšķiroša nozīme ir nevis vārdiem, bet rīcībai. Jo pravieti var cildināt, viņam var ticēt, viņu var slavēt. Bet Kristus man ir Kristus tikai tad, ja mana dzīve mainās. Ja patiešām es esmu sastapis kādu, kura klātbūtnē es kļūstu savādāks. Mesija nāk, lai mainītu laikmetus, lai iedibinātu jaunu lietu kārtību, un nevis kaut kur tālumā, bet tieši manī, manā ikdienas dzīvē. Ar to visu es gribu sacīt, ka mūsdienās ir diezgan daudz, manuprāt, cilvēku, kuri cildina Jēzu par Dieva dēlu, par Dievu, par kungu, par pestītāju, bet realitātē pret viņu attiecas kā pret pravieti. Nu tātad kā pret kādu, kas runā. Kas ir sacījis, mācījis, pareizas lietas, mums tām ir jāpiekrīt, jāatzīst par patiesību. Bet dzīvot tā, kā viņš dzīvoja, nu tas jau nav priekš mums. Jēzus ir pārāk augsts, lai mēs iedomātos, ka mēs varam reāli viņam kaut kā iet līdzi un iedomāties, ka viņa dzīve var būt arī mūsu dzīve. Bet tieši tas ir izteikts vārdā sekot. Jēzum. Nevis ticēt, nevis vienkārši atzīt par patiesu, bet piedzīvot to, ka viņa dzīvesveids, viņa pieeja ir tā, kam mēs uzticam savu dzīvi. Piekrist Jēzus vārdiem ir viens, bet iemiesot viņa mīlošo, dziedinošo, iekļaujošo attieksmi, tā ir pavisam cita lieta. Un tieši tāpēc mēs lasam,
ka tad, kad Pēters ir nonācis pie šīs ļoti pareizās formulas, tu esi Kristus. Nākamajā brīdī Jēzus aizliedz mācekļiem viņu šajā vārdā saukt un par viņu šādi runāt ļaužu priekšā. Un te nav bailes no tā, ka kādu tas varētu provocēt, kā mēs tūlīt redzēsim, Jēzus ar to rēķinājās, bet šķiet, ka bažas ir tieši par to, ka ir tik viegli ar muti viņu cildināt augstākajos vārdos, nolikt viņu uz augsta piedestāli, kur viņš ir drošā attālumā no mūsu reālās dzīves, mēs viņam ticam, bet viņa pieeju īstenot negribam. Un tāpēc ir tik svarīgi ne tikai nosaukt Jēzu īstajā vārdā, bet patiešām saprast, ko tad mēs ar šo vārdu gribam pateikt. Mācekļu uzdevums nav runāt par Mesiju, bet iemiesot citādu dzīvi. Šie jautājumi mūsdienās ir ļoti aktuāli, jo mēs dzīvojam tādā greizo spoguļu pasaulē šobrīd, kur kristieši ir gatavi sekot un balsot, tai skaitā arī par politiķiem un valstu vadītājiem, kuru reālās dzīve ir absolūtā pretrunā jebkam, ko Kristus ir sacījis. Bet mēs viņam sekojam. Kāpēc? Un es nerunāju šeit par mūžam aktuālo apsēstību ar dažādiem seksualitātes jautājumiem, bet es runāju par šo spēju vai nespēju saskatīt otrā cilvēkā godīgumu, patiesumu, rūpēm par apspiestajiem, par taisnīgumu, tiesu, par cēlu un mīlošu attieksmi pret citādi domājošiem. Ko tas līdz, ja mēs sakam kungs, kungs? Bet realitātē mēs tās vērtības atmetam un arī viens no otra vairs negaidam. Kā tikai mēs apliecinam kādas formulas? Viss pārējais mazsvarīgi. Un tāpēc Jēzus mums jautā, kas es jums esmu? Vienkārši skaists vārds, ar ko piesakties? Kāds, kuram piekrist, ka tā ir labi? Vai tomēr jūs mani redzat to dzīvi, kuru Dievs ir nācis jums dot? Kristus kā tas, kas mūs maina. Mūs maina mūsu dzīvi. Un tie ir daudz dziļāki jautājumi nekā pirmajā brīdī liekas. Bet nu, kad nu mēs tā būtu mazliet noskaidrojuši, ka Jēzus nevēlas tik daudz pielūksmi un tādu daudzināšanu, bet reālu sakošanu, tad nākamais jautājums, kam evaņģēlijs pievēršas ir, bet ko tad mēs vispār saprotam ar šo vārdu Kristus, ko tas nozīmē? Un te atkal ir virkne pārpratuma. Uzvara, labklājība, droša, ērta, pasargāta dzīve, kurā viss notiek tā, kā es to gribu. Vai tās nav lietas, ko bieži vien cilvēki gaida no Dieva klātbūtnes, no Dieva dēla tūma? Kristietībā ir plaši pārstāvēti šie novirzieni, kas interesanti tieši mūsdienu patērētāju sabiedrībā šie novirzieni aug kā sēnes pēc lietus. Tāpēc, ka viņi pasniedz sekošanu Jēzum kā tādu uzvaras gājienu, kur mūs sagaida brīnumi, kur mēs satriecam ienaidniekus, vēlus padzenam un visādi savādāk mēs svinam uzvaru. Tieši šādas labklājību un spēku pēdiņā sludinošas organizācijas mūsdienās skaitliski aug, tāpēc, ka cilvēkiem to patīk dzirdēt. Pašas viņas to pasniedz kā liecību, ka Dievs ir mūsu vidū, bet patiesībā tas ir laikmeta pasūtījums. Dodiet mums tādu ticību, kas dod mums tūdaļ rezultātus un labklājību. Arī no Jēzus, kā mēs varam nojaust, daži viņa tuvākie mācekļi gaidīja šādas politiskas un pat militāras uzvaras. Mēs iesim, mēs darīsim, mēs satrieksim savus ienaidniekus, jo mums pieder uzvara. Dievs ir ar mums. Kas var būt pret mums? Un liels ir viņa šoks, kad Jēzus saka, jūs mani saucat par Kristu, bet jūs nepazīstat, ko šis vārds nozīmē. Viņš saka, cilvēka dēlam būs daudz jācieš. Jātiek vecajo virspriesteri un rakstu mācītāju atmestam, nonāvētam,
un trešajā dienā viņš augšām celsies. Varbūt mēs domājam, ka Jēzus gribēja sacīt, ka pirms tā uzvaras triumfa gājiena man būs mazliet jāpacieš mokas, un tad gan mēs iesim ar lielu spēku un spožumu. Taču šķiet, ka Jēzus drīzāk runā par to, ka tas mīlestības ceļš, kuru viņš iemieso, vairākumam cilvēku pirmajā brīdī neliekas saprotams, nedz arī patīkams, nedz arī pieņemams un vēlams. Kas viņš ir? Kaut kāds grēcinieku un ielasmētu draugs. Nu, kam tad tāds ir noderīgs? Viņš, iedomājieties, pat dziedina ienīsto romiešu virsnieku kalpu. Viņš dziedina mūsu ienaidnieku. Par kādu sekošanu šādam cilvēkam jūs varat runāt? Tāpēc Jēzus ceļš ne tikai toreiz, bet arī tagad ir saistīts ar ļoti lielu neizpratni. Un pirmkārt jau no daudzu ticīgo, un atkal gribētos likt mazliet pēdiņās šo vārdu, no ticīgo puses. Tāpēc nevis kādam citam, bet tieši savam dedzīgākajam māceklim, uz kuru vēlāk baznīca atsaucās kā stūrakmeni visam, tieši sarunā ar viņu, Jēzum nākas sacīt atkāpies no manis Sātana. Tu nedomā pēc Dieva, bet pēc cilvēku prāta. Jo Pēteris mēģināja Jēzu apsaukt. Pēteris gribēja no Jēzus izveidot tādu mesiju, kādu viņš gribētu redzēt. Jo tieši ticīgajiem parasti viss par Dievu jau ir skaidrs. Tik skaidrs, ka viņi gatavi pavest Jēzu malā un sākt viņu norāt, tā nerunā. Bieži vien mēs esam maldīgi iedomīgi, ka mēs zinām, kas ir ceļš uz glābšanu. Un tad mēs viens otru tiesājam, viens otru atmetam. Tieši tāpēc Jēzus saka, ka viņa atraidīšana nāks no vecajiem, no tātad draudzes redzamiem cilvēkiem, no virspriesteriem, no baznīcas vadītājiem, mēs varētu sacīt, no rakstumācītājiem, no dažādiem teologiem, Jo, lai kādu atstumtu un pasludinātu par herētiķi, cilvēkam ir jābūt apveltītam ar zināmu pašapziņas un lepnības devu. Jo tie, kas patiešām grib mācīties un augt, parasti netiesā. Viņi saprot, cik tas ir absurdi. Vieni grēcinieki tiesā otrus grēciniekus par to, ka tie grēko savādāk nekā mēs. Kā šajā anekdotē skaisti sacīts. No tiem, kuriem liekas, ka viņiem jau ir skaidrība par Dievu gribu un Dievu vārdu, Jēzus sagaida vislielāko pretestību. Un viņš mums atklāja, ka viņa spēks, viņa pārmainošais spēks parādīsies tieši caur viņa nespēku. Atmestais pie krusta nonāvētais trešajā dienā pēc īsa brīža tātad augšām celsies. Nāve nespēs viņu paturēt un izdzēst viņa dzīvi. Un tieši tāds – Atmestais un apsmietais, bet vēl arvien dzīvais un patiesais, viņš spēs šo pasauli būtiski izmainīt. Nevis uzkrāsot jaunu fasādi, bet iedot cilvēkiem jaunu sirdi un jaunas acis, just un redzēt pasauli pavisam savādāk. Tāpēc Mesija, Dieva dēls, ir kalpošanas un pazemības tituls. Un tāpēc līdz pat šim brīdim viņa nopietnu sekotāju pulks ir samērā neliels. Cilvēkiem drīzāk patīk Barabas. Atceraties, tur bija izvēles starp Jēzu un Barabu pirms viņa krustā slišanas. Mums patīk tie pestītāji pēdiņās, kuri ir agresīvi un rupji, kuri cīnās, kuri ir gatavi iet pretī uzvarē. Bet Jēzus, mīlestības un iecietības sludinātājs, Tas tiek ignorēts, atmests, nodots nāvē. Kam mums iecietība, kam mums mīlestība? Mēs taču varam vienkārši sakaut savus ienaidniekus. Taču tādā veidā pats būtiskākais jautājums par mūsu cieto, mīlēt tik bieži nespējīgo sirdi jau netiek skarts un netiek risināts. Un tā mēs nonākam pie trešās un noslēdzošās tēmas,
ko nozīmē būt Kristus sekotājiem. Jēzus runā par sava krusta nešanu. Un te nav runa par to, ka tu esi vienkārši pacietīgs iepretī visam, kas notiek. Bet te ir runa par to, ka tu esi gatavs uzņemties zināmas ciešanas, kas rodas kā reiz no apkārtējo pretestības visam jaunajam, visam, kas ir taisnīgāks. Jo nevienam jau negribās dalīties ar savu naudu, tur, nezinu, maksājot pabalstus kaut kādiem mūsuprāt nepareizajiem, kam nepienāks. Nevienam jau negribas dalīties ar savām tiesībām, ierobežot sevi, lai dotu vietu citam. Kuram tas patīk? Pasaule vienmēr smīkņā par visādiem moralizētājiem, kas tur sludina, kā vajag dzīvot. Bet pieminat manas vārdus, pasaule nekad moralizētājus īsti neaiztiek. Lai viņi tur runā, lai jau sludina savu tikumību, tāpat no tā nekas nemainās. Bet no tādiem kā Jēzus, kas skars klāt pie pašiem pamatiem, kas runā nevis par to, kā smuki uzvesties, bet kā dzīvot citu dzīvi, uz citiem principiem balstīt pasauli, no tā bieži vien ir paniskas bailes. Tāpēc dažu vadoņu acīs Jēzus bija sliktāks par pašu nelabo, jo viņš iedomājoties parādīja Dievu pilnīgi jaunā gaismā. Ar neticīgajiem var kaut kā cīnīties, ar visādiem paštaisnajiem ļaut, lai viņi ir, bet ar tiem, kas reāli grib kaut ko mainīt, ar tiem ir jātiek galā. Ko iesākt, ja kāds uzrāda kļūdas mūsu pašu domāšanā un ticībā? Un tāpēc Jēzus saka, ja kāds grib patiešām man sekot, un nevis vienkārši dziedāt slavas dziesmas dievišķībai, kas ir, kā jau teicu, droši attālumā no reālās dzīves, tad tā cilvēks, lai ir gatavs ņemt savu krustu. Ieguvums no šādas sekošanas gan ir milzīgi liels, jo cilvēks patiešām atgūst savu dzīvību. Viņš atgūst, vārda burtiskā, nozīmē savu dvēseli. Viņš kļūst pa īstam dzīves. Bet maksa ir iespēja piedzīvot ļoti lielu neizpratni no apkārtējiem. Un tikai vēl jāpiebilst, nejauksim šo situāciju ar to brīdi, kurā kristietis kādreiz ir vienkārši rupš, vienkārši nejauks pret apkārtējiem. Viņus tiesā un tad dabū nosodījumu. Un tas ir pilnīgi pamatoti un pilnīgi noderīgi. Un tam nav nekāda sakara ar šiem Kristus vārdiem. Jo Jēzus šeit runā nevis par ciešanām tāpēc, ka tu esi nejauks, bet par ciešanām mīlestības un žēlastības dēļ. Ja tevi ienīs tāpēc, ka tu aizstāvi tos, kurus apkārtējie gribētu pazudināt, ja tevi ienīs tāpēc, ka tu saki, par spīti visam, ko mēs jūtam, mums jāsaglabā cilvēcību vienam pret otru, tad tu patiešām esi līdzīgs Kristum. Un jā, cilvēki varētu tevi nesaprast, bet nebaidies, nebīsties, Dieva gars tevi vada. Un tāpēc Jēzus noslēdz ar aicinājumu nekautrēties no viņa šajā laulības pārkāpēju, vai tātad precīzāk derības lauzēju un grēcinieku un liekuļu ciltī vai paaudzē. Viņš aicina nekautrēties mums dzīvot ar uzticēšanos un paļāvību uz Dievu klātbūtni un Dievu žēlstību. Tā nav smaga nasta pati par sevi. Ticēt Dievu mīlestībai ir kā dzīvības avots mūsu dvēselē. Jā, tas var nozīmēt krustu, bet tur vienmēr saku augšām celšanās. Jo dievišķo patiesību tiešām nevar apklusināt. Tā nākusi no debesīm pacietīgi izpildīs savu uzdevumu, kādēļ Dievs to ir sūtījis. Un mums visiem ir dota privilēģija, un iespēja pie šī Dieva darba piederēt. Ne tikai to darīt, bet piedzīvot arī to milzīgo svētību un žēlastību, kas mums pašiem tiek dot, ja mēs tiešām uzdrošinamies dzīvot Kristus rādīto dzīvi. Āmen.